Krievijai iebrukot Ukrainā un saņemot pretī Rietumvalstu sankcijas, liela daļa Krievijas iedzīvotāju steidza pamest ekonomiski izolēto valsti. Automašīnu rindas devās pāri robežai uz Eiropas Savienību. Krievi lido tur, kur var aizlidot. Piemēram, savulaik ietekmīgo politiķi Anatolija Čubaisu šodien pieķēra pie bankomāta Stambulā. Mēs esam Latvijā tagad, Rīgā. Populārā krievu aktrise Čulpana Hamatova pusotru stundu garā intervijā stāsta, ka nolēmus pamest Krieviju. Pirms 10 gadiem viņa vēlēšanās aģitēja par Vladimiru Putinu. Pēc Krimas aneksijas izvēlējās neparakstīt atbalstu vēstuli prezidentam, bet toreiz Krieviju nepameta. Tagad viņa baidās atgriezties, jo neatbalsta karu. Šodien ir tāda situācija, ka pat tiem cilvēkiem, kas dod garantijas, ka varat atgriezties, ka jūs neaiztiks, es neticu. Es neticu, jo manas valsts prezidents apsolīja man un visai pasaulē, ka kara nebūs. Aktrisei piedāvāts darbs jaunajā Rīgas teātrī. Kā iepriekš ziņojuši Krievijas mediji, viņai Latvijā ir lauku māja un uzturēšanās atļauja. Taču tādas nebūtu nav visiem no Krievijas bēgošajiem. Ne, man nav nekā ne uzturēšanās atļaujas, ne mājokļa. Laikam vajadzēs atrast darbu, pelnīt naudu, kaut kā pabarot ģimeni. Iespējams, ka mēs saņemsim tātad strādājot arī termiņu uzturēšanās atļauju. Latvija ārzemniekiem pavisam izsniegusi vairāk nekā 45 tūkstoši termiņu uzturēšanās atļauju. No tām Krievijas pilsoņiem virs 10 tūkstošiem. Te jau puse tās nopirkuši, iegādājoties nekustamos īpašumus. Pagaidām statistikā neredz pieaugošu interesi no Krievijas pēc jaunām uzturēšanās atļaujām. Kopš kara sākuma pieteikušies ap 300 Krievijas pilsoņu, tas ir pat nedaudz mazāk nekā janvārī, kad bija 343 pieteikumi. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē mums pastāstīja, ka tie, kas saņēmuši pozitīvu atbildi par atļaujas piešķiršanu, nevar atbraukt pašlaik dokumentiem pakaļ, jo Krievijas pilsoņiem neizsniedz vīzas. Tātad tie, kas braukā pa Latviju ar Krievijā reģistrētām automašīnām, ir vai nu jāvar uzturēšanās atļauju kabatā, vai vīzu saņēmuši agrāk, vai kādā citā Šengenas zonas valstī. Jau kara otrajā dienā Nacionāla apvienība sagatavo izmaiņas imigrācijas likumā, kas paredzēja ne tikai neizsniegt jaunas termiņu uzturēšanās atļaujas, bet anulēt jau esošās. Taču šim priekšlikumam Saeimā atbalsta nepietika. Tāpēc valdības koalīcija sagatavoja kompromisu. Anulēt termiņu uzturēšanās atļaujas tad, ja ārzemnieks slavina kara noziegumus vai rīkojas pretrunā valsts drošības interesēm. Taču šonedēļ, mēnesi pēc kara sākuma, nu jau no vairākām valdības partijām izskanēja, ka jaunas termiņu uzturēšanās atļaujas Krievijas pilsoņiem vispār nevajadzētu dot. Iekšlietu ministra Marija Golubeva uzdeva sagatavot grozījumus. Tiesa līdzīgus jau pirms pāris nedēļām uzrakstīs Nacionālās apvienības deputāts Jānis Dombrava. No iekšlietu ministrijas puses es īsti nesaprotu to darbību, vai tā ir tāda darbība simulēšana, vai viņiem tiešām nav darbinieki, kas seko līdz tam, kas notiek Saeimā, jo nu, šie priešlikumi ir ļoti labā līmenī sagatavoti un jau pasen iesniegti jau atvērtajā imigrācijas likumā. Atbildīgās Saeimas komisijas priekšsēdētājs apliecina, ka ministrijas grozījumus negaidīs, bet nākamnedēļ virzīs izskatīšanai un balsošanai jau iesniegtos priekšlikumus. Es domāju, tas ir gana ātri. Ja mēs runājam par to, ka jau mēnesi iet karš, bet mēs arī mēnesi strādājam ar Ukrainas civilu iedzīvotāju atbalstu likumu un visiem pārējiem likumiem. Es domāju, mēs reaģējam pat super ātri patiesībā uz visām izmaiņām. Jaunu atļauju neizsniegšanai paredzēti izņēmumi, un politiķi teiktais liecina, ka tādi varētu savākties visai daudz. Tur ir humanitāri apsvērumi un vēl dažādas lietas, piemēram, ukraiņu un Krievijas pilsoņi, piemēram, kopīgi ģimene, kopīgi bērni, tur būtu mums jāiedziļinās mazliet vairāk. Tiešām domāju, ka tas arī nebūtu pareizi, ka tagad politiķis pateikt nu, šim konkrētiem žurnālistam jā, šim nē. Katrs gadījums tiks vērtēts individuāli. Ārlietu ministrija diezgan daudz saskarās ar tādiem gadījumiem, kur uz Latviju pārceļās, piemēram, Deutsche Welle birojas, piemēram, Radio Brīvība birojas, šeit tiek vērta vaļā krievu redakcija, būs diezgan daudz darbinieku un daļa no šiem cilvēkiem ir arī Krievijas pilsoņi. Es domāju, šādos gadījumos darba atļaujas, termiņu uzturēšanās atļaujas būtu izsniedzams. Ministrs arī atzīmē, ka būs jāizšķiras, ko darīt, ja piemēram kāda rietumvalstu kompānija gribēs evakuēt no Krievijas ražotni ar speciālistiem.
Šajā ziņā visatvērtāko durvju politiku piedāvā opozīcijā esošā Saskaņa, piesaistīt no Krievijas un Baltkrievijas IT speciālistus. Skaidrs, ka jebkuras šaubas traktēs šajā smagā situācijā pasliktu tas cilvēkam, kurš grib pieteikties uz to mūsu atļauju, bet mēs nevaram šodien izmantot šo situāciju, lai tos cilvēku, kur ir ar pievienotu vērtību un zināšanam nepiesaistīt Latvijā. Savukārt opozīcijā esošā Zaļo un Zemnieku savienība sagaida, ka primāri drošības iestādes pateiks, kurš var palikt un kurš nē. Daudz mūk. Mūk vienkārši nevēlas dzīvot tādā Krievijā pie pašreizējās vadības. Un šeit ir drošības institūcijām jāpasaka, kas ir šie cilvēki. Pēdējo mēnešu tendence liecina, ka lielai daļai Krievijas pilsoņu pieteikumu izskatīšanu pagarina, jo pierādījumus par finanšu līdzekļiem viņiem izsniegušas sankcijām pakļautas bankas. Šomēnes aptuveni 10 atteikumi bijuši drošības iestāžu iebildumu dēļ.